Ya, tek dur. Çıkartayım şey ya. Bu adet. Ja, to päť stojí hry teatra. Stýky nájc rožka stojí teatra. Snáč. No ja no na pravú dienu som. Zip. Nu ko? Kas tev pa spēlētājiem vispār? Pagaid, pagaid. Nu nāc, ienāc Toms. Nu. Tev gan jau kādi spīcie spēlētāji. No, man es sen nespēlējis. Es jau kopš decembra neesmu ieslēdzis Ultimate Team iekšā. Te varētu būt spicie spēlētāji. Man nav. Esmu diezgan iztērējis. O, tev Rudulovs arī ir. Man ar Rudulovs. Tev gan jau visi tie paši spēlētāji, kas man ir savā. Nu jā, man ir labākais Bergerons. Centrā. Bekstroms, tev Bekstroms. Un vārtos... Es pat nezinīstu, kas man vārtos. Počuretī man ir... Cik te tajiem ir, kur tu teici tikko? Lē, ko viņš neslido tas pimpis? Oba! Ej, nos kvīks tev! Normāli izcēla, brādres, ej! Normāli! Skatī atkārtējumu, ko jau parādīs. Paskatījums, paskatījums. Šitam bija jābūt iekšā reāli, nē, viņš paņēma vienkārši... Viņš tā kā... Cimdiņu atvēra tikai iekšā. Jā, tikai tā atvēra, tā kā, nu, zināt, nu, jā, zinātams, tā kā. Jā. Cipa ķersi ripu, jā, labi, tu paņēma noķēru. Okei, tas ībruks. Nā, Bekstam. Tā. Kas man vārtēs par jā? O-o, aj, nesnēt. Jā, 14 minūtes. Patriangelo tev ir, kas tūs. Kas man vārtēs? Ko tu vēl spēlēsi Xboxa? Nē, nu arī GTA 5, nē, nu GTA 5 es tik tā, nu jautrības spēc spēlēju, es tur īpaši labi viņu nemāk spēlēt, tur tā. Nu, es saplīsu. Battlefield 4, protams. Nu, nē, viss kaut ko smāk spēlēt. Oba! Nu, atvēri sev, atvēri, Jā. Tu teiks Latvijā. Mais un gal soņā, vai kā tur bija? Jā, okej. Skatāmies vēlreiz. Vīkam šoreiz iegāja. Iegāja iekšā. Kas vēl čārā man ir normāli? Es saku, es piemirstu, kas man te ir vispār. Es parasti online versus spēlēju. Tevi grūti dzirdēt ir. Tādā... Es pat nezinu kā daļa. Gan man tas tur Kinects nav nokalibrēts pareizi. Ā, tev uz Kinectas jau? Jā. Man ir austiņas arī, bet tās uz datora iet. Tā, lai man ir datorā dzird, bet tās austiņas kaut kur pa laito ir. Nav labs mikrofons, tad īpaši kvalitatīvi arī mani dzirdēt nevar. Man arī īpaši kvalitatīvi runāt nepatīk. Okei, Jāgris tev arī ir bočiks. Jāgris nav nemaz tik labs. Jā.
mites overalls. Pār 87, ja nemaldos. Normāli. O, sasodīts 1-1. Labi. Sedīns. Sedīns iemetā. Šneiders man vārtos. Daniels Sedīns. Jāgurs, eku Jāgurs piespēli iedev. Sasodīts. Izgāja cauri no āri. Vecais krabes Jāgurs. Labs spēlētājs. Viņš vēl spēlē, jā? Es īsti nezinu. Bet, ja jau viņš 17, tad jau sanāk, viņš vēl spēlē, jā. Jo Ozoliņa nekur nevar atrast Ozoliņu, piemēram. Nē, noteikti, jā. Man ir visi šitie Zemgusi un visi šitie Guļļievski iekšā. Ā, jā. Būtu viņi labi, jā. Kad jau pēc gadiem būs kaut 8-9 overalls Zemgusam. Tā, Guļļievskis arī kaut kur. 90. O, sasodīts. Neskaitīs. Sasodīts. Pa stieņu. Kā tu tā vari pavadīties? Es nezinu. Tev ir hybrids uzlikts vai... Nē. Kāda noja? Skillsticks. Joysticks? Skillsticks. Jā, joysticks man tā liek. Skillsticks. Jā. Tas hybrids manā. Man ir parastais hybrids, man vienkārši sitieni un šķēlieni un viss. Es tā īsti nevaru pavadīties. Ar pogām? Ar pogām vai? Vai ar joysticku? Nu, man ir ar pogām. Kas tas tāds bugats? Kas tas tāds pa spēlētāju tur tāds? Nē. Tas tā spēlē. Tev jau var rādu to tur nickname. Nā, nē, domāju, ka tev rādu. Ā, jā. Es domāju, bugats te parādījās pēkšņi. Nē, vēl viņš vēl nespēlē. Vēl nē. Nē, negi. Kas vēl? O, sasodīts. Bagais šāliņas. Opa, ripa pati gan arī šies skrēja. Ar tos Casey Brooks iemetienā aizsardzībā. O, sasodīts. Tie metieni nedrīkst. Nedrīkst laiks tevi pie metieniem tādiem, mums, ne? Kas čelta iekšā. Neiet nemaz iekšā, tāpēc. Garām vai iekšā? Ja jau viņi ietu iekšā, tad jau būtu trakāk, bet nu... Jau, kurš... Ne jau visi ieiet iekšā. Nu. A ko tu GTA 5 spēlē? Nu, normāli spēlē. Labi. Interesanti. Interesanti diezgan, jā. Jā, to mēs varam kādreiz uzspēlēt, es nezinu arī. Varam, jā. Bet es pārsvarā strīmoju tajā miksācipa. Jā. Kur es pārsvarā strīmoju. Es mēģinu sanākt ar viņiem partneris, ķipa. Man tur jāsās 300, vats, nu kā sauca. Tu subscriberi, ķipa. Un kas tu notiek? Nu, un tu savāc, nu? Nu, tu tevi ņacu tur kēpku, ķipa, nu, tu tur sanāc ar viņiem tā kā partnerī. Jā. Partneris tā kā ar viņiem. Ah, kur kā tie jāpasā ir? Viņi nav dot kaut kādu? Jā, tur tie maksā 5 ir kaut ko, man tā šeit stundā vai kaut kā tā. Jā? Jā. Tu kā iecēl. Tur viņi maksā naudu, jā. Es pat nezināju, es tu tad ņemšu slēgšu iekšā. Palesi par miksera cipa. A tur kāds donationus nevar davot, nu, kas skatās, tur donētu uztaisa, nezinu. Var, tur viss saslēgt, tā kā YouTube, tā kā vienalga, kur visur var. No sākuma bija tas Beams, bet ne, vai Twitch tas bija no sākuma, tā Beams un tad... Jā, nē, tagad tu tāpat ir vēl strīmot Twitchā, ja gribi, tev tikai jānokačās Twitch un tas arī Twitch. Ā. Un
Un. Bet Beams bija iemetījis atkal, jā. Fuck, nē. Beams bija no sākuma, tad viņi nomainīja nosaukumu uz Mixer cipa. Tas ir tas pats vienkārši. Vienkārši nosaukumu ir nomainījuši modēmu cipa. Nē. Uzlikšu uz konta, jā? Nē. Tā, kurš pirmais periods tikai veids? Nē. Pirmais, jā. Es uzliku 10 minūtes, nevaru mēs spēlēt. Ā, jā? Lai ilgāka spēles, un tā, tur ātri baigas. Man nepatīk, ka ātri baigas. Nevar atspēlēties, zin kā. Davai, davai. Es tādā domāju, baigi ilgi iet. Oj! Kā viņš to izcēl? Nu, kur te tagad? Ah, no tavas slīdas, jopacik. Gadrīz ielikt. Trifik pats. Ej, kas tu notiek? Manējā kvikā ieskrēja. Es neieskrēju, what the fuck? Radulovs, ot. Ot, teic, podas taisa. Skatāmies, ko... Trīs minūtes sēdi. Fuck. Par ko? Jā, nolādā, jau kopitārs. Bēks. Oh. Bākis. Ah. Tad vēl tu iemetīsi, ja? Šitas te šūtots. Ej, nost. Šitiem man patīk. Bēks vainīgs par šito. Nopietni. Ej, tu nost. Es tik... Kā var vispār ar šito? O, sasodīts! Kas? Oh. O, jā, jā. Nē, nē, ir pie mani gaņā. Nē, nē. Tu uzskaitīšu. A, ko jūs aļā gribat paņemt? Pagi es tevi iedošu, biškiņ. Paņemat man arī. Tieši tā. Ah. A, jā? Tagad bija iet uz ilgajiem laikiem prom. Okay, Toms, dai, pagi, nu kā, kad... Man jāizspēlē, bet bagi ilgi spēles ies. Sasodīts. Oba, labi, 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 Schneiders, labi, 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 turpinam.
Labi. O, sasodīts. Galīgi garām piespēlē, nu. Tu vēl te padās? O, sasodīts, nu. Kā tieši pie tevis par rīp. Gains, aiziet. Sadīts. Labi, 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 labi. Nu, atkal kvīks noķer vienkārši. Šo zinātams. Kūfu viens. Ok, vēl vairākums izparadā. Ah, oh, sasodīts. Beks. Tu vēl te padās? Tu dzirdi mani vispār? Sasodīts. Netik pie metiegi nolādēs. Šņaiders. Davai, dod tālāk. Eriksons. Čāra. O, atkal stienis nolādēts. Ejo nu, what the fuck. Speca. Urāčeks. Labi, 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 labi. Speca. O, gandrīz. Wow, stienis pret stieni. Stienis pēc stieņa. Fuck, kur tu paliki? Tālāk. Grūti vispār spēlēt ar to, kas tev uzlikts, no tas joysticks vai nē, sticks? Nē, nav, nav, es jau esmu pieradis. Es nezinu, man savādāk liek. Jo es, kad pareizi, jo es, kad uzliku viņu, man vispār bija, nu. Jā. Man vispār bija, nu, tā kā. Nu, ka es sāku spēlēt, jā, es vispār nesapratu, kas notiek. Nu, sākumā, ka es nopirku vispār pirmo reizi to NHL, tā jā. Tas, kamēr iemācījos spēlēt, jo decembris pagāja. Nopirku septembrī, iemācījos decembrī vai janvārī spēlēt.
Kaut kā tā. Ir tā lapā vēl vairākums vispār labi. 5 sekundes tev. Tūlīt kaut ko izdomāsim mēs. Var, var. Nu, tur, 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 ai, fuck. Būtu drusku vairāk laika. Nedaudz pietrūk, jā. Būtu viens par dienu izgājis. To izgājienos izmantotu. Labi. No kurienes Latvijas puses tu esi? Madonā. Madonā? Jā. Plus mīnus. Pērkons, kāds tev vārds ir? A? Kāds tev vārds, kā tevi sauc? Tāpat kā tevi, bet ar... Bet ar jē, jā. Elvis. Elvis. A tevi Elvis. Nezinu, pirmoreiz tā. Pirmoreiz dzirdu. Nē, nē. Īpaši populārs nebija. Ai, es tā. Tomas! Toms! Nav Toma. Toma, Toma nav. Sasodīt. Speciāli. Labi, labi, labi. Okal kviks, nu. Viņš tā noķer. Nē, nē, mēģini vēl atspēlēties. Viss kaut kas var notikt. 5-1. Problēma. Iespējams vēl... 4 galvas jaunas, ne? Kādas 8 minūtes vēl jāspēlē. Viss kaut ko. Nu, nezinu, kāpēc ne. Sākums. Nē, iespējami. Sākums jau... Afiganīs, vēl kviks vārtos, nē. Nu redz kā, nu, vēl. Tas kā Spidermans vārtos. Un, un ko, ko tu GTA spēlē? Ko tieši tur, tos heistas? Vai kas tur, vai? Heistas, jā. Es saku, es tā īpaši. Viss vispār tajā GTA 5 īpaši speciālists nesu nolādēt. Bet, nu, tā jautrība spēs, pēc var paspēlēt, nezinu. Nu, tur nāk tagad rītdien jauns šitais DLC cipārā. Jā. Jo tur var tagad taisīt kokaīnu, narkotikas cipa citas. Jā. Jā. Un tur kokaīna fermo visi tikai rapenēm, tur skraida apkārt. Sanarkojušies. Tur diezgan interesanti tagad. Nē, nē, strādnieki rapenēm, lai nezo kokaīnu. Tā kā fabrika? Tā... Jā, jā. Kokaīna. Kādā dokos čipa paslēpta. A. Tur vēl ir motoklubu var uztaisīt. Man arī ir motoklubs tur. Jā. Es saku, es nevi... Jā. Es nemaz to 5. GTA tā nemaz nezinu. Tur viss kaut ko var darīt. A. Ko es izdarīju? O, laba piespēlē. O, ļoti labi. O, sasodīts. A. Nē, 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 es nedrīkst tā tevi laist tur. Tik tu.
Bet tāpat forši, kas. O, A, ko, sanā... kas notika? Bļā, būtu to zinājis, kas. Kas tas tāds bija, es nesaprotu. Aizķērās aiz šitā, vat. Aizķērās aiz. Sasodīts. Aiz kvika, aizķērās aiz kvika. Šnaiders, šveiders. Ums. Čebēb. Vai? Un kaut tu šāp. Eh? I'm just asking because you wanted something sweet before, eh? Hey? One geezer from, he's a Latvian boy, he's in England, so... Un tev angļu valoda ar ļoti laba, ne? Man draudz ir Anglija, tāpēc. O, vispār ir, vispār! Vai? Ah! Reku saperd šitos visus aparātus, ierakstīt abi divi kopā kaut ko, vispār forši sanāk. Ko saki? Saka, nopērc šitos visu aparātus, ieraksta tabi divi kopā, arī taisa kaut kādu kanāliņu. Riktīgi labi sanāktu. Jau tie mani kanāli, ne jau mani, bet nu visiem, kuram katram šitiem tie kanāli ir, man jau drusku besijā ārā. Jā, nu tas tur taisnība. Tas tā kā jau... Tas nezinu, nu kaut ko jaunu tā izdomās, ne, šņauts kokīnu. Tā, kaut ko tā kā es tur strīmoju miksāciju pa to, jā, to vienkārši tāpat ko pareikt, nu, či par citiem uzspēlēt. Nu jā. Bet tā, lai tur prasītu donēšanas un visu to. Nē? Nē. Kādēļ? Nē, nu jā, nu kā grib, kā kuram. Kā kuram, okei, spēlējam. Pāris gadus, bet nu tad kad sākās viss tas bums, jā. tad es piekrītu, tad jā. Jā. Tad varēja. Jā. Tad varēja, bet ne jau tagad, kuram katram ir, nu tas tā kā jau Facebooka profils, kuram katram. Nu gandrīz. Nu gandrīz tā jau ir. Un visi, un īpaši Latvijā visi vienu un tā pašu taisa, piemēram, uztaisa tur tie vieni lielie YouTuberi kaut kādu challenge, tad visi taisa tur challenge, cipa pēc viņiem. Jā. Nu tāds tas viens noteikti, no tajiem, nu. Oba! Ā, sasodīts. Ā, un man vēl vairāk. Ā, nē, tagad tev vairāk, pēdējā minūte, jā. Pa minūte četrus jāiesi tātri. Nu. Bet nu mēģini, jā, mēģini dabūs tos 300 subscriberus tajā miksā, es nevaru būt forši, opā. Es jau, piemēram, uzrakstīju, nu cipa, Funfaisam, nu cipa, es viņiem tur pirms tam ziedoju, nezinu, kādas 120 jau esmu nosiedojis. Jā? Jā. Ej, noz. Pasties viņu strīmos Jarānam, kam es vēl tur strīmoju, paga, Jarāns, Guldonam, ko es tur noziedāju. Guldonam netik daudz, bet pārsarā Jarānam un Funfaisam. Normāli. Es viņiem cipa uzrakstīju, nu, lai izpalīdz, nu cipa, lai noreklamē. Jā.
Bet. Gribu būt pirmais latvietis, nu, kas izsitas miksā, Jā. šitajā. Jā. Nu. Neko neatbildēja, neko. Pats viņi tādi Nezinu. ir, nekādi reklamētāji viņi nav īpaši, ne? Nu, nē. Ne īpaši. Tad, ja naudu dosi, tad noreklamēsim. Tas ir viens no tajiem, bet, nu, Jā. tā, lai patiešām izpalīdzētu, nu, tā, kad esi jau ziedojis iepriekš. Jā. Nē. Jo miks jau ir populārs Kanādā, ASV un Austrālijā. Jā. Tas ir tā kā viņa, nu, lielākais. Tas viņiem tā kā Eiropā, piemēram, YouTube, piemēram, viņiem. Jā. Labi, ne YouTube, bet, nu, Nu jā, kaut kas populārs. nav. Jā. Kur man tik spēlētāji kopā visus? Tā kā Twitch kaut kas, nu skaidrs, jā. Kas tagad Nu, notiek? Twitch ir tā kā vairāk jau. Visi jau zina plus mīnus Twitch, tāpat kā YouTube, bet vairāk miksu to zina to ASV, Alright. Kanāda un Austrālija. Cik no Ok. visiem esmu prasījis, no kurienes viņi ir? O, Patriks Keins, bet nē, Leins, nē. Kas tā spēlē Lainis. tā bija? Patriks Leins, jā? Jā, Patriks Lainis. O, sasodīts. Nu ko, nē, nu super. Šņaidā. Super, varam. Paldies, ka uzaicināji, bija interesanti, nē. 3-3, nu. Jā. Nu, varbūt kādreiz. Nebija slikti. Nu jā. Kādreiz varam GTA 5 uzspēlēt. Jā. Tie projām? Ko? Hā? Kādreiz, bet šodien nē. Šodien nē. Saku, tu joprojām tagad? Man tā liekas, ka jā, iešu, nu es nezinu, es iešu iedzert aliņu. Tad. Labi, tev jau teicu. Tā ir super, paldies, da, jā, bija forši, da. Labi, davai, davai.